mīlu savu Latviju, un tieši Latviju, nevis tikai šo zemi vai šo valsti. Tāpēc, ka Latvija ir viena, un nav godīgi mīlēt tikai kādu daļu no tās, tikai to labāko. Tas ir apmēram tāpat, kā mīlēt māti, tad, kad viņa ir saposusies un priecīga, un nemīlēt, kad viņa ir nogurusi, vīlusies un dusmīga. Mēs svinam savas valsts dzimšanas dienu, tāpēc veiksim to iededzot svecīti, sasaldīsim, apmīļosim un dāvāsim spožu gaismiņu mūsu dzimtenei visi kopīgi.